2340 kvadrātkilometrus no Latvijas teritorijas sedz ūdens. Mums ir ļoti daudz upju, ezeru un purvu. Bet ar to ūdeni mums galīgi neiet. Baltijas jūra sauc par izmirušu un piesārņotu. Daugava savu krāšņumu ir zaudējusi elektrības dēļ. Mazās upes ir sabojātas ar mazajiem hesiem. Zivju ceļi mums nav. Un laši arī nenāk. Kā mēs līdz kaut kam tādam varējām aizdzīvoties? Un galu galā, ko tad mēs te īsti svinam? Īstenībā, kā mēs varam svinēt Latvijas ūdeņu simtgadi, ja tie ūdeņi, kas tek pie mums tagad, nemaz nav tie, kas bija pie valsts dzimšanas? Nevēl tas saka, daudz ūdeņu aiztecējuši. Anyway, ūdeņi tiek svinēti ar tam īpaši izveidotu karti. Tās nosaukums ir ūdens dižvietu karte, un ļaudis tajā apkopo viņuprāt labākās vietas. Ja mērķis ir Latvijas simtgadē izveidot karti ar 100 vietām Latvijā, ar ko Latvijas iedzīvotāji lepojas. Pašlaik kartē ir pievienotas 62 iedzīvotāji izvēlētas dižvietas. Igauņi izdomājuši, ka visas trīs Baltijas valstis beidzot varētu sanākt kopā un draudzīgi nosoļot gar Baltijas jūras robežu. Tas sanāktu no Lietuvas līdz pat Igaunijas augšdomu līdz Tallinai. Un nosoļoja arī. Kopā tie sanāca 1200 km. Svinēšana notiek ne tikai ejot ar kājām, bet arī peldot. Vasarā, piemēram, 10 ļoti labi peldētāji nomauc vesels 100 km pāri līciem. Tas ir no Kolkas līdz pat Ainažiem. Kopā tas viņiem prasīja uz stundas 35. Un nē, visi peldētāji nepeldēja divas dienas no vietas bez apstājas. Viņiem sekoja līdzi vairākas jahtas. Un viņi metās ūdeņu uz maiņām, katrs nopeldot aptuveni stundu dienā un pusstundu naktī. Ņemot vērā, ka šajā maršrutā pa vidu atrodas Roņu sala, diviem peldētājiem īpaši nepaveicās, viņiem nācās 4 km nokt pa sauszemi. Esot ūdenī līdz katlām, 100 gadus svinēs arī Roņi. Viņa plāns ir 18. novembrī ūdenī pavadīt vesels 100 stundas. Un, protams, arī mainoties. Pusotru stundu pavadot ūdenī, kāds neuzmanīgs ronis varētu arī iesalt iekšā, un tad ej un kalviņu no tā ledus laukā. Kad mēs skatāmies vecas filmas, kur ir redzama Latvijas piekrasta, tur no vienas vietas ir zvejas kuteri, laivas, tīkli, vīri ar vēju aprautām sejām. Bet kas ir noticis pēdējo 50 gadu laikā, kad tīkli un laivas ir atrodami tikai kā dizaina elementi piekrastes krogos, vietējās zivis ir jāmeklē ar uguni un pašmāju zvejnieki kūpina norvēģu lasi? Jaunie jūrnieki uz zvejas kuģiem neiet, jo uz tirdzniecības kuģiem darbs ir pirmkārt daudz tīrāks un arī maksā tur daudz labāk. Latvijas simtgadē tomēr ir viens izmisīgs mēģinājums jauniešus iedabūt jūrā. Šo mēģinājumu organizē Salacgrīvas bibliotēka ar projektu Bibliokuģis Krišjānis Valdemārs. Šī projekta būtība, kā viņa paša raksta, ir organizēt tikšanās ar tālbraucējiem, kapteņiem un jūrniecības veterāniem, apmeklēt jaunsargu vasaras nometnes, viesoties skolās, bibliotēkās un stāstīt par kuģniecību ar mākslas, kino un citiem izteiksmes veidiem. Latviešu tauta man nesaistās ar zvejniekiem, un tas visticamāk ir tādēļ, ka dzīvojot pilsētā bieži vien viņus neredzu. Man latviešu tauta nesaistās ar zvejniekiem, jo argumentē to, ka jūra taču mums ir, tāpat kā teikt, ka latviešu tauta nesaistās ar zemniekiem, jo zeme taču mums ir. Jūrā es nebūtu gatava doties pāris mēnešus, bet man varētu pierunāt tikai tādā gadījumā, ja es drīkstētu ņemt sev līdzi mīļus un tuvus cilvēkus. Tad es noteikti dotos jūrā. Ūdens ir biedējošs, man dzīves negaršo. Man nekas īsti no tā viss nesaist. Man varētu pierunāt vienīgi, ja es dotos iespējams kruīzā. Kas būtu tāds tā kā
es nezinu, tā kā luksus pasākums. Bibliokuģis, protams, ir tikai tēlēns nosaukums. Reāli nekāda kuģa nav, visi sen ir sazāģēti lūžņos. Krišjāns Valdemārs, kā mēs atceramies, ir latviešu kuģniecības pamatlicējs un veidotājs. Bet tagad viss, kas no tā ir palicis pāri, ir vien iela nosaukums un piemineklis. Latvieši vairs nav nekādi zvejnieki. Latvieši ir makšķernieki, kas ar 100 eiro vērtiem makšķerkātiem ķer zīves un tad tās laiž atpakaļ ūdenī. Simtgades svinību ietvaros radītas arī savā ziņā sentimentālas vērtības, piemēram, Zušu parks Engurē, tāda kā piemiņas vieta Latvijas zvejniecībai. Ļoti interesanti un skaista gan, piemēram, zvejnieks ar zušiem rokās mazliet atgādina zevu ar zibeņiem. Zevs ar zušiem, zvejnieks ar zibeņiem. Zevs ar zibeņiem, zvejnieks ar zušiem, zuši ar zvejniekiem. Zevs ar zvejniekiem, zevs, zvejnieks ar zušiem. Savukārt Jūrkalnē ir atklāts vētru muzejs. No dzelmes ir izcelti dažādi dārgumi, kuģniecības priekšmeti, un kā šeit ir rakstīts, izstādes telpā ir radīta vide kā jūras dzelmē, ļaujot ienirt un ielūkoties nogrimušā vraka tilpnē. Septembrī katru nedēļas nogalu notika piekrastes tīrrade, kad ļaudis no visām malām sanāca kopā un kopīgi attīrīja jūras krastu. Šo projektu organizē kampaņā Mana jūra, kurā jau 7. Gadu notiek piekrastes monitorēšana un sakopšana. Un savā ziņā šāda tīrrada nav nekas simtgadīgs, taču apzinoties, cik daudz visādu mēslu, pudeļu, izsmēķu, maisiņu mētājas jūras piekrastē, manuprāt, šāda pasākuma vienkārši nevar būt par daudz. Projektā piedalās arī Vides izglītības fonds un Zero Waste Latvija. Un paldies viņiem par to! Par ūdeni tas arī viss. Nākamajā reizē parunāsim par to, kā gadot valsts simtgadi rotājas pilsētas. Ja es palēc garām kādu no ko svinam iepriekšējām epizodēm, meklētās LSM vai kaut kur citur. Svinam!